Lielbārži! Jā! Labi! Spied gāzi grīdā! Nu, te ir labi! Es saku, šeit ir ļoti laba cīņa, ļoti laba cīņa! 14-gadīgos dvīņu brāļus, motosportistus Danielu un Bruno Lielbāžus šoreiz satiekam slēpošanas trasē. Laikā, kad Madonu klāja bieza sniegasaga, puiši katru dienu aktīvi trenējas slēpošanā un skrien, uzturot savu fizisko formu. Kad pieejamas kļūs atkal sporta zāles, treniņi turpināsies arī vieglatlētikā. Uz motocikla viņi sēdināti no dzīves pirmajiem soļiem un sacensībās startēts jau 4 gadu vecumā, bet līdz pat šai dienai brāļi neko nav nožēlojuši un apzinīgi tiecas uz savu mērķi. Mazotnē nevar varējuši sadalīt piedestālu, tāpēc tētis nolēmis, viņi brauks kopā. Vienmēr ir paticis to, ko mēs esam darījuši, un vienmēr ir gribējies braukt. Tas adrenalīns pirms starta, tā sajūta, ka tūlīt 5 sekundes un tūlīt kritīs barjera, tā man sajūta visvairāk patīk. Patīk vienkārši, ka tas nav viegli un ka es gribu pierādīt cilvēkiem, ka es varu. Es to varu izdarīt. Paldies federācijām, kad mums atļauj startēt ar pieaugušajiem kopā. Tas jau ir tāda izaugsme, jo Holandēs un citās valstīs viņi pat nedrīkst vispār, tikai viņi drīkst braukt kopā ar savu vecumā. Mēs braucām uz pirmās sacensībām uz Holandi, un tad viņiem bija 7 gados, laikam mēs braucām, un tiešām tas motis bija, viņi drīkstēja braukt ar 105 kubi, ja nemaldos, bet viņi brauc ar 225 kubi jaudu, un ka jā, bija Kasparam bija jāgarantē, ka viņi nestaisīs problēmas tur. Tieši Kaspars Stupelis, četrkārtējais pasaules čempions, ir viens no svarīgākajiem brāļu atbalstītājiem. Viņš ar puišu tēti ir draugi no skolas laikiem. Bijušie klases biedri, kuri motosportā sākuši trenēties kopā, tomēr ceļi šķīrušies, kad vienam tas izvērties par profesionālo sportu, bet otram bija gaidāms ģimenes pieaugums. Tuvāk vai tālāk, bet es tā blakus vienmēr viņiem esmu bijis. Es mēģināju palīdzēt sakārtot moču lietas no ārzemēm, kaut ko sarunāt. Pēdējā gadā ļoti pārsteiguši ar savu ātrumu un izaugsmi. Šogad bija, teiksim, jau pagājušajā sezonā bija tā iespēja vairāk redzēt viņus, jo es pats startēju vietējos čempionātos, jo pasaules čempionāts nebija. Un, jā, brīžiem bija forši apzināties, kad viņi startā ir priekšā un kad man viņi ir jāapdzen. Jā, tāds interesants sajūts. Lielbāži neslēpj, motosports ir ļoti dārgs un iepriekšējā sezona izmaksājusi aptuveni 30 000 eiro. Jārēķinoties, ka augot līmenim, augs arī izdevumi un reiz puišiem nokļūstot pasaules ranga sacensībās, sezona varētu izmaksāt pat 3 reizes dārgāk. Kas tie jūs lielāki atbalstītāji? Tētis. Mehāņš brauc līdz sacensībām, viņš ir viss sponsors lielākais, atbalstītājs viņš viss lielākais. Un tad vēl mamma palīdz sagatavot visu. Nomazgāt visu, aizbrauc arī sacensībām daudz arī. Dzīvojam nepabeigtā mājās, virtuves iekārta tāda ir kā ir, tādos sīkumos. Tā ir tas viss tiek veltīts, bet atkal tajā pašā laikā, kad cik es viņam pavadījis laikus kopā, tas nav, to nevar atcerēt nekādi līdzekļi. Pie šitādā vecumā tev ir viss un daudz pa daudz, tad varbūt tās tik ļoti tā gribēšana nebūtu un tas novērtējums nebūtu. Tā kā kamēr var vilkt un darīt Kaspars pats. Puikas, es domāju, ka novērtē un viņi redz, kas ģimenei netiek, bet tiek tieši tam motosportam. Tas, ka Lielbāži citiem kļuvuši par spēcīgiem konkurentiem, pierāda arī dažkārt amizantās situācijas. Kāpjot uz piedestāla, īstu vīru klasē braucošie brāļi novelk ķiveres un dažkārt sīvie konkurenti apvainojas, redzot tik jaunu zēnu sev blakām. Ir bijis, kad domā, kur tik mazi sīki var apdzīt, un tad uz piedestāla negribu iedot roku vai kaut ko tādu. Arī aiz muguras kaut ko pasaka citi. Viss tagad saprot, ka esam jau lielāki, viņi vairs nevar tik viegli mums tik garām. Par nākotnes plāniem puiši ir pārliecināti, kādu dienu viņi grib būt pirmie pasaules čempionātā. Visi jau gribēs būt čempioni un visi gribēs braukt un kāpt uz piedestālu, bet ir tik daudz aizkulisēs tā melnā darba un ne tikai viņiem pašiem, arī vai būs atbalstītāji vai nebūs. Un tas ļoti visam jāsaliekās, bet es ceru, ka tas izdosies un es no savas puses arī mēģināšu darīt visu, ko es varu, lai viņiem tas ceļš ir vieglāks. Un viņi var būt, teiksim, viena kārtīga latviešu ekipāža pasaules virsotnē. Tic tam, ka viņi varētu tur būt? Protams, viennozīmīgi. Ramons Zariņ, Elvis Cāzars, RedTV.